Kas ir starpzobu ūdens irigātors? Tā ir ierīce, kurā iepilda ūdeni šim konkrētajam modelim pa šajieni, un viņa veids pulsējošu ūdens strūklu, kas palīdz iztīrīt starp zobu šķirbām. Un, principā, cik es zinu, eksistē divi varianti. Ir šādi te, kas šauj tikai ar pulsējošu ūdens strūklu. Tāds ir vairākumam ražotāji, ko gan mēs pārdodam, kā pieņemsim Waterpik, ir Philips Power Flosser, ir Guma 365, un tā skaitā arī Oaklinam ir divi modeļi. Šis viņam ir mazākais, lētākais variants par 19 eiro. Un uz šo brīdi, cik es zinu, agrāk arī Philipsam bija līdzīgs, bet tagad tikai Oaklinam ir šis te. Viņa arī ielej ūdeni, bet viņš atšķirās ar to, ka viņš jauc gaisu kopā ar ūdeni. Tāpēc viņš var būt ļoti maziņš, jo viņam vajag super duper maz to ūdeni, jo katrs tas šāviens sastāv tikai no 2% ūdens un 98% gaisa. Līdz ar to viņš ir maziņš, ērtī pārvadājums, lādē ar USB-C portu, šo uzglīti viņam var noņemt un, kad brauc ceļojumos, var taisīt ūdens tverti, iemest viņā iekšā, un viņš paliek super duper maziņš un ērts. Un šitam te cena šobrīd ir 49 eiro, viņš saucās Oaklin A10 Air Pump.